Daugavpils pašvaldība turpina īstenot programmas, lai paplašinātu āra video novērošanas sistēmu mūsu pilsētas teritorijā. Šobrīd 40 apskates objektus uzrauga vairāk nekā 100 kameras, ceļus, pašvaldības iestādes, vēstures un kultūras pieminekļus, parkus un citas sociāli nozīmīgas pilsētas teritorijas. Bet neviena video novērošanas sistēma nedarbosies efektīvi bez atbilstošas tehniskās apkalpošanas, kas tai skaitā paredz nepārtrauktu savienojumu un datu pāraidi, kā arī informācijas aizsardzību no nepiederošām personām, lai tās nespētu ar to izveidot savienojumu. Nākamo 3 gadu laikā apkalpošanu veiks uzņēmums Daudz.com TV. Tie ir iepirkuma procedūras rezultāti, kuru iepriekš paziņoja pilsētas dome. Piedalījās divas kompānijas Aitkom un Daudz.com TV un Daudz.com piedāvāja zemāku cenu 7940 eiro. Un līdz ar to viņi pasludināti par uzvarētājiem un kā domes lēmumā, tiks izskatīt šis jautājums un pieņems, ka komunālā saimniecība drīkst slēgt līgumu, līgums tiks noslēgts. Policijas darbinieki norāda, ka ar video novērošanas sistēmas parādīšanos Daugavpils ielās vandālisma gadījumu skaits mūsu pilsētā samazinājās. Turklāt uzbrucējiem kļūst arvien grūtāk noslēpties no tiesībsargiem.